Cik ilgi finansējumu saņēmējiem ir jāuzglabā visa ar projektu saistītā dokumentācija? Visa dokumentācija, kas ir saistīta ar projektu, gan energoaudita pārskats, gan tehniskais projekts, tāpat arī visi būvniecības dokumenti, saraksti ar būvnieku, saraksti ar LIA, tā visa dokumentācija ir jāglabā atsevišķā mapē un jāglabā līdz 2021. Gada beigām, jo jebkurā brīdī līdz šim datumam pie jums ierasties pārbaudē un lūdzu šos dokumentus arī uzrādīt.